Šajā nedēļas nogalē viņu balsis būs divtik skanīgas, jo pašmāju jauniešu korim balsis pievienosies arī Berlīnes Charité koris un uzstāsies viņa svētdien akustiskajā koncertzālē Īlē. Savukārt pirmdienas vakarā abi kori tiksies mazajā ģildē, kur arī ir gaidāms koncerts balsis zīmju valodā dziesmas svētku. Un šorīt mēs tiekamies ar balsīm ar valsu māksliniecisko vadītāju Intotete Rauskiju. Labrīt! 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 Labrīt. Cik atceros, tad balsis zīmju valodā bija viens no tiem jūsu iemīļotajiem, tādiem, var teikt, nu, jūsu īpašajām maltītēm, ko jūs varējāt servēt tiešām klausītājiem un daudz tiešām arī dalībnieks tas bija aizkustinājis. Tagad tam pierakstīts klāt ir dziesmu svētki. Tā nejauša sakritība vai tas uz kaut ko veda tagad? Nu, drīzāk tas veda uz dziesmu svētkiem un tā ir pēc dziesmu svētkiem tās vēl ir atskaņas, jo mēs speciāli nolēmām, ka jāizdara tā, ka cilvēki ar dzirdes traucējumiem var iepazīties ar visu dziesmu svētku repertuāru. Līdz svētkiem mēs paguvām izdziedāt lielu daļu svētku dziesmu. Šoreiz bija vairāk kā 50, tā kā visas nepaguvām. Tad pirmdienas koncertā mazajā ģildē 7:00 vakarā mēs nodziedāsim tās, kas vēl nav dziedātas. Bet pavisam šo tieši dziesmu svētku ciklu zīmju valodā mēs noslēgsim 17. septembrī Cēsīs. Tad mēs tiešām būsim izdziedājuši visas dziesmu svētku dziesmas, kas skanēja Mežaparka estrādē. Bet katrai šai dziesmai taču ir nepieciešams šis zīmju raksts klāt. Jums ir sava, nezinu, treniņu schēma, konsultanti, mentori. Kā jūs Protams, ka mums ir. Tas ir ar Latvijas nedzirdīgo savienību. Mēs sadarbojamies un tāpat jūsu kolēģi, kas šeit televīzijā ikdienā darbojas ar zīmju valodu, viņi mums ļoti palīdz, ļoti konsultē. Un, protams, ka koris nemācās pilnīgi visas dziesmas parādīt paši zīmju valodā, tāpēc mums katrā koncertā ir zīmju valodas tulks, kurš jau mākslinieciski sagatavoja šo dziesmu, jo tas jau nav vienkārši iztulkot tekstu. Tur ir jābūt emocijai, tur ir jājūt kurā vietā, cikreiz kurš vārds atkārtojās. Tā ir vēl īpašāka tāda prakse, kas arvien vairāk jau Latvijas zīmju valodu tulkiem ir tāda ikdiena. Jā, tā ir unikāla iespēja, protams, cilvēkiem, kuri ir vaidzirdīgi, kuri nedzird pavisam ieraudzīt un piedzīvot dziesmu. Vai jūs zināt, ko viņi saka par to? Tas bija jau labu laiku atpakaļ, kad mēs sākām ar tiem mazajiem video, un tad mēs jau taisījām tādu mazu aptauju, un ļoti tas pārsteidza mani, jo es nezināju, kā tas nostrādās. Bet bija ļoti daudz, kas nedzird varbūt vispār, jo tur ir dažādas pakāpes dzirdībai, nedzirdībai, un vislielākais pārsteigums bija tiem, kas nekad nav dzirdējuši, kam nav tā dzirdes pieredze, ka viņi teica, ka tiešām viņš emocionāli spēja sajust šo mūziku, un tas mums deva arī tādu zināmā mērā spārnus, ka to vajag vēl attīstīt, un mēs gribam vispār tādas gadu laikā uztaisīt tādu tā mazu rokas grāmatu, ja tu gribi taisīt koncertu vai kādu uzvadumu vai lugu vienalga ko, un padarīt viņu pieejam nedzirdīgam vai vārdzirdīgam cilvēkam, ko vajadzētu ņemt vērā. Tā kā arī pēc šiem koncertiem mums ir tādas aptaujas, ko mēs izveicam ar visiem, kas ir atnākuši gan dzirdīgiem, gan nedzirdīgiem. Atgriezieniskā saite, var sakot, spēcīgi. Charité koris no Berlīnes. Vēl īsumā par to mums jāpavaicā jūsu sadarbības partneri ilgāku laiku. Pie kā tagad šajā programmā satiksieties? Pavisam jauni. Mums tie ir jauni draugi no Berlīnes. Ļoti slavenas un zināmas gan institūta, gan Charité ir tāda nu, mega liels startautis. Tur nav tikai institūts, ne skola, bet arī slimnīca un viss, kas tur ir. Un viņi īstenībā atrada mūsu paši, par ko mēs esam ārkārtīgi priecīgi, jo tad mūsu kāds atrod, tas nozīmē, ka mūsu zina tikai, ne tikai Latvijā, bet arī citur. Un mēs sapratām, ka mums ir daudz kas kopīgs, un mēs arī septembra beigās dodamies uz Vāciju. Mums būs dalība Usedomas festivālā, kurš svinēs savu 30 gadi, kas ir pavisam netālu no Berlīnes, tā kā mums būs arī atbildes koncerts Berlīnē. Skaists piesātināts laiks apmaiņas priekšā. Apmaiņas brauciens, jā, bet jūs esat apsolījuši arī, kad tiešām skaista dziesma mūsu skatītājiem šorīt. Jā, un to mēs esam jau dziedājuši, tā būs ar zīmju valodu, tā kā lūdzu iemācamies vairākus vārdus arī mēs visi pārējie zīmju valodā. Aiziet! Sumam guli, sienā čupa.
3, 4. Sirsnīgs paldies!